Darba devēju un uzņēmēju organizācijas pagājušajā nedēļā noraidījušas Finanšu ministrijas piedāvāto nodokļu pārmaiņu plānu, uzsverot, ka tas neatbilst valdības deklarācijai noteiktajiem mērķiem uzlabot darbspēka nodokļu konkurētspēju un arī vienkāršot nodokļu administrēšanu. Bet vai uzņēmējiem ir pārliecība, ka pašlaik, kad jau nepieciešams ātri rast līdzekļus, tā teikt, budžeta cauruma aizlāpīšanai, vēl ir iespējams nonākt pie tādām nodokļu izmaiņām, kas būtu vērstas uz ilgtermiņa attīstību? Šorīt mēs izveicāsim Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāldirektoru Kasparu Gorkšu. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Vai jums ir izkristalizējušies kādi skaidrāki secinājumi, kur palika visu divu gadu laikā nodokļu darba grupā radītais scenāriju daudzums, kas bija it kā vērsts uz šiem valdības deklarācijas mērķiem, un tagad meklējam tikai, kur tad paņemt ienākumus, bet nekas vairs īsti nav par konkurētspēju nevārdu. Jā, un jāsaka atklāt, ka kavēšanās un tāda slikta piedāvājuma sasteigta virzīšana apstiprināšanai un pēc tam iespējams aizbildinoties ar steigu un laika trūkumu šādu referumu neveikšana ir kļuvusi par šīs valdības tādu kā vizītkarti. Mēs līdzīgam procesam gājām cauri ar ēnu ekonomikas samazināšanas plānu, pie kura arī ļoti daudz diskusijas, daudz sanāksmes, daudz tikšanās, bet rezultāts ir krietni pieticīgāks nekā mēs no darba devēja puses vēlētos redzēt. Tāda pati bija situācija jau pirmajā, tādā, es teiktu, nu jau jāsaka, starp rezultātā ar nodokļu reformu pagājušgad, kur arī nāca klājā ar lielu visu un 14 nodokļu izvērtējumu, kādā veidā viens vai otrs varētu ietekmēt mūsu konkurētspēju un kādiem tad būtu jābūt šiem uzdevumam, bet rezultātā mēs nonācam pie tādām, nu, kosmētiskām nodokļu izmaiņām. Un līdzīgā situācijā mēs esam šobrīd. No procesa viedokļa man arī būtu jautājums, kur palika tas divu gadu laikā sastrādātais, jo ik pa laikam ir nākuši dažādi scenāriji, par kuriem mēs esam izteikuši viedokli un pauduši nopēlumu vai atzinīgus vārdus. Tāpat visa procesa laikā tas tā noslēpumainība, jo liela daļa skaitļu un aprēķinu metodi, kas mums no LDDK puses netika nodrošināts, līdz ar to tā kvalitatīvi apstrīdēt Finanšu ministrijas iesniegtos aprēķinus mums nebija iespējams, un mēs zinām, kā mūsu valstī ir ar matemātiku. Un trešais, protams, ir par pašu to uzstādījumu, ka uzstādījums ir uzņēmēt darbības konkurētspēja, birokrātijas mazināšana, bet Finanšu ministrijas un koalīcijas partneru prezentētais variants drīzāk atgādina tādu slēptu pensiju fondu ielikšanu kabatās, lai spētu palielināt budžeta tēriņus. Es saprotu, tur nevis tāda maiga kritika, bet nu pilnīgi galīgi un totāli neatbilst. Es saprotu tas, ko jūs redzējāt iepratiem tam, ko sagaidījāt. Par tām lietām, ko mēs sagaidījām, konkurētspēja, birokrātijas mazināšana, mēs kopumā nevienā no pasākumiem nesaskatījām uzlabojumus. Tieši otrādi virkne jaunu pasākumu, kur visdrīzāk apgrūtinātu vēl vairāk vienu vai otru procesu un paildzinātu, kā arī par konkurētspēju vai tādu konkurētspēju visos algu līmeņos, kas bijis ir darba devēja uzstādījums visu caur šim procesam, mēs nesagaidījām. Bet citējot vienkārši frāzi, mēs ar premjeru Eviku Sīliņu pirms pāris nedēļām runājām. Es vaicāju, vai tiešām, nu, kāpēc nodokļu iespējamās izmaiņas joprojām ir miglā. Viņi atbildēja nekādas miglas nesot, visas ot skaidrs, un tagad jāsaliek tikai kopā ar budžetu, ka nevar skatīt atsevišķi no konkrētiem budžeta skaitļiem kaut kādas abstraktas nodokļu izmaiņas, jo tas viss ir cieši sasaistīts. Gribu tomēr to pašu leksiku vaicāju jums pārjautāt. Jums tā migla ir skaidra arī, kurā virzienā tad mēs ejam, vai tomēr ir diezgan miglaina bilde? Nē, procesa caurspīdība nav bijusi tā labākā, ir vairāk formāti, kuros acīm redzot šie lēmumi ir pieņemti. Mēs arī redzam, ka divu gadu darbs nonāk uz galda variants, kuru uzņēmēju organizācijas un darba devēju organizācijas pirms tam nav redzējušas. Līdz ar to par tādu caurspīdīgu un skaidrību mēs nevaram runāt. Mēs esam arī vairāk kārt pieprasījuši aprēķinus, kādā veidā ir viens vai otrs aprēķins gūts. To mēs arī līdz šim no Finanšu ministrijas neesam saņēmuši, vismaz es neesmu. Un tālāk tad
tie procesi virzās tādā haotiskā un ļoti individuālā veidā uz priekšu. Tas, kas uzreiz jāsaka, ka mēs no darba devēja puses gan uzsveram, ka pabeigt šo procesu bez rezultātu tā būtu ļoti liela bezatbildība un tūredzība, jo ir skaidrs, ka nu, mēs atrodamies tādā recesijas vai stagnācijas brīdī, un ja mēs šobrīd nerīkosimies, tad pēc gada mēs jau varam atpalikt vēl vairāk. Mm. Uzņēmēju organizācijas ir aicinājuši saturiski paplašināt nodokļu reformas diskusijas. Ko tas faktiski tad nozīmētu nebaidīties skatīt visas nodokļu opcijas? Es domāju, ka ir Mēs daudz runājam vienu pa vienu otru nodokļu palielināšanu, un tā saruna ir ievirzījusies fāzē, kur vai nu palielinam kādu nodokli vai ir jāizmanto šis otrais pensiju līmenis, bet mēs nevienā brīdī konkrēti neesam runājuši par izdevumu samazināšanu. Un tas, ko darba devēji vēlētos redzēt aktīvāku darbību no valdības tieši sadaļā, kas attiecās par izdevumu pārskatīšanu, Pie uz vietas stāvošas ekonomikas šobrīd mēs redzam, ka nodokļu ieņēmumi pēc dažādiem datiem no 6,5 līdz 7,2% vairāk nekā attiecīgā brīdī pagājušajā gadā. Līdz ar to mūsu problēma nav ieņēmumi, bet izdevuma pārskatīšana. Un ja mēs spējam noteikt konkrētas robežvērtības, kādā veidā mēs varam palielināt vai potenciāli palielināt vienu otru nodokli, tad piemēram, samazināt izdevumus pa 5% un tādējādi iegūt šo te fiskālo telpu nodokļu reformu izmaiņām, slimības lapu regulējumu izmaiņām, uzņemoties valdībai lielāko atbildību, drošības budžeta palielināšana, tam visam atrastos līdzekļi. Bet tam vajadzētu būt tādam mehāniskam uzstādījumam par to, ka, nu, teiksim, jūs sakat 5% vismaz no fiskālās telpas klāt, un tālāk jau tad meklēt 5% no izdevuma samazināšanas. 5% no izdevuma samazināšanas, tas būtu aptuveni 800 miljonu eiro, un nu, jebkura mājasaimniecība, es domāju, ka nepieciešamības gadījumā zina, kā savus izdevumus pārskatīt par 5%. Jo ministrijām arī kā dodas šis uzdevums bija savos resursos meklēt līdzekļus, bet nu, pameklē, teica, nu, piedodiet, neatradām, un tā tas viss arī varētu turpināt. Jā, tā ir tā nians, pasākumos kā nodokļu palielināšana potenciālā vai citu kompensējošo mehānismu meklēšanu, mēs redzam tādas diezgan konkrēts piedāvājums, bet tad, kad mēs runājam par to pašu izdevumu pārskatīšanu, kam arī būtu jābūt piesietam kaut kādam konkrētam izmēramam rezultātam, ēna ekonomikas apkarošana, kur šim ambīcijai būtu jābūt krietni lielākai, ja šī fiskālā telpa ir 920 miljonu potenciāli, ko varētu atgūt, un ir skaidrs, ka visus viņus neatgūs, bet tas prasa aktīvu valdības un publiskā sektora iesaisti, lai šos te līdzekļus atgūtu. Tas ir pats ir birokrātijas mazināšana. Tas ir jau kā tāda mantra kļuvusi, ka katru no intervijām vai debatēm mēs sākam ar birokrātijas mazināšanu, bet ar vien vēl iztrūkst tādu ļoti konkrētu soļu, kādā veidā tad šī birokrātija tiks mazināta. Un šeit jāsaka, ka mēs no LDDK puses arī šodien tiekamies ar valsts kanclēs jauno vadītāju, lai uzklausītu, kādi viņam ir mērķi birokrātijas mazināšanas sakarā un kā mēs no LDDK puses un darbdevējiem varētu būt palīdzēt. Jūs minējāt, ka negribētu, lai darba grupā paveiktais tiktu izmestā mēslainē, bet vai reāli ir kaut kā iespējams kaut ko no pārunātā ieviest arī dzīvē? Nu, restaurēt vēl šajā īsajā laikā, kas ir pašlaik pieejams līdz budžetu sagatavošanai. Indikācijas no Finanšu ministrijas ir tādas, ka šāds uzstādījums ir, ka šī reforma ir jānoved līdz galam, un vēlreiz šīs reformas atstāšana bez rezultāta būtu bezatbildīgs solis, kurš varbūt būtu piedienīgāks tādai populistiem, bet nu, šis politiskais spēks līdz šim ir sauc sev par pragmātisku. Un ņemot vērā, ka šobrīd Latvijas ekonomikas virzītājs spēks ir valdības izdevumi un publiskais sektors, un arī Latvijas Banka uzsver, ka tie lēmumi, kādas mēs šobrīd pieņemsim, noteiks kādi scenāriji nākamgad būs, vai tie būs šie te pozitīvie finanšu ministrijas scenāriji vai jau tādi mazliet skeptiskāki. Kāds ir, saru noslēdzot, tas uzņēmēju
nu, nezinu, negribētos lietot vārdu drauds, bet tas mehānisms, kontrola mehānisms no jūsu puses, nu, pedagogi, piemēram, runā, viņi varētu lemt par streiku. Jūsu gadījumā, nu, protams, mēs saprotam, ka tas skar pilnīgi visus, ja mūsu tautsaimniecība aiziet recesijā, nākamgad mēs vēl vairāk atkrītam no Baltijas kaimiņiem, tas mums visiem sit pa kabatu, vienkārši runājot, bet vai ir kaut kas tāds, ar ko jūs vēl varat, nu, no savas puses ar to pātagas mehānismu kaut kā stimulēt? Jā, uzņēmēju... Drauds, grūti, es negribētu nodarboties šeit ar, ar ultimātu vai draudu izteikšanu, un tas noteikti no LDDK puses nav tas, kādā veidā mēs vēlētos komunicēt, bet mēs uzstājam uz to, ka šiem te procesiem būtu pirmkārt jāatbilst uzstādītajam mērķim, un otrkārt jāved pie rezultāta. Tālāk uzņēmēju darbības tālākās ir tīri individuāls. Ko? Raudzīsim, raudzīsim. Paldies, ka skaidrojāt uzņēmēju nostāju, darba devēju nostāju, kad atnācāt un, nu, daudz tā laika nav. Septembris jau tepat klauvējis. Paldies. Paldies jums, paldies.